paceļ acis un es skatos. Un es redzu uz divām ķepām, ot tā nolicis priekšā lācis skatās man. Un brīdī es uzreiz saku, nē, tas nav lācis, tas ir kaut kāds liels suns mēlns. Vija Rodionova sirmā un viņas vīrs Sergejs ir kaislīgi sēņotāji, kuri gadu gaitā vaiņodas apkaimes mežus iepazinuši ir ļoti labi un nekad nebija pat trakākajās fantāzijās stādījušies priekšā, ka varētu sastapt lāci. Viņš pagriež galvu, viņš ieraudzīs laikam arī mani bija, viņš varbūt tik padilzi, bet es jau to tad nesapratu, bet es tik redzu, ka nu viņš kustās, ka tas tik tiešām ir lācis. Sieviete šajā brīdī tikpat kā zaudējusi runas un pārvietošanās spējas un tikai ar vīra palīdzību tikusi līdz mašīnai. Tikšanās beidzās bez traģiskām sekām, vienīgi abu sēņotāju sunene Taiga, bēgot no ķepaiņa, savainojusi kāju. Vija atzīst, viņa šajā mežā vairs nespers kāju. Latvijas vadošais lāču pētnieks Jānis Ozoliņš atzīst, ka šo lielo dzīvnieku novērošana Kurzemes pusē ir ļoti liels retums. Visbiežāk lāči sastopami Igaunijas un Krievijas pierobežā. Tieši šajās abās valstīs ķepaiņa nekad nav bijuši pilnībā izmedīti un nereti arī ieklīst Latvijā. Pa vidu ir tas atmežotais, bet tas jau ir gadsimtiem atmežotais Zemgales līdzenums. Un, nu, šobrīd mēs to saucam par Via Baltica, par Rīgas Bauskas šoseju, nu, jā, kur jau pārkļūt dienas laikā arī cilvēkam jau ir grūti. Tā kā nav ko brīnīties, ka lāči ļoti reti var šķērsot šo te teritoriju. Ozoliņš nedomā, ka dzīvnieka pamanīšana varētu būt saistīta ar kādas lāču ģimenes iemitināšanos Kurzemes mežos. Kā tieši šis dzīvnieks iemaldījies Kurzemes pusē, pētniekam atbildes nav. Viņš pats pēdējo reizi ķepāņu pēdas redzējis toreizējās Saldus rajonā, pagājušā gadsimta 80. Gadu vidū. Atsevišķi lāču novērojumi, līdz mums tā informācija, nu kā zinātniekiem vēl nav atnākusi, kas tur īsti bija, kādos apstākļos to redzēja un kādi varbūt ir tie pārbaudāmie pierādījumi. Es negribu noliegt, ka vaiņots ģimene to lāci īsto redzējusi. 2023. Gadā Latvijā pabijuši 130 pieauguši lāču tēviņi, kā arī novērotas 16 lāču ģimenes, mammas ar bērniem, kuri visticamāk dzimuši tepat Latvijas teritorijā. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.